Krievijas sociālo tīku lietotāji pēdējā mēneša laikā publicējuši visai daudz video ar militārās tehnikas pārvietošanu pa ceļiem un sliedēm. Armijas transports piefiksēts Ukrainas tūmā pie Rostovas, Voroņežas, Kurskas, Brjānskas. Tiek vesta dažāda tehnika, sākot ar tankiem, beidzot ar Iskander raķešu sistēmām. Krievijas armija ar savām kustībām sacēlus kājās rietumvalstis, bet ne visiem manevriem saskatām saikne tikai ar draudiem Ukrainai. Tā, piemēram, Krievijas 41. Kombinēto ieroču armija pēdējā gada laikā no savas bāzes Sibīrijā aizceļojusi līdz Jelnai, tuvāk Baltkrievijai nekā Ukrainai. Armijas bāze redzama šomēnes uzņemtajās fotogrāfijās no satelīta. Es domāju, ka šo armiju varētu izmantot pret NATO pie Krievijas rietumu robežas. Nedomāju, ka tā ir tieši saistīta ar Ukrainu, vismaz pagaidām. Militārais analītiķis uzskata, ka 41. Armija varētu nosegt spraugu starp divām citām Krievijas armijām, ko līdz šim darīja Baltkrievija. No Krievijas ģenerālštāba un rietumu militāra apgabala viedokļa būtu lieliski, ja šī armija šajā vietā paliktu. Baltkrievu armija pagaidām aizpilda šo spraugu, bet Baltkrievu armija nav tā modernākā, un tā ir saskarusies ar kadru aiziešanu. Ja šajā vietā būtu īsta Krievijas armija, tā varētu iznot sākotnējo militāru operāciju caur Poliju un Lietuvu izgriezt ceļu līdz Kaļiņingradai. Krievijas manevrus iespējams vairāk saista tieši ar Ukrainu, jo Kremlis pēdējā laikā daudz pārmet, ka Ukraina nepilda Minskas vienošanos. Drīzāk Krievijas versija par šo vienošanos, kas 2015. Gadā atnesa nosacītu pamieru Austrumu Ukrainā. Putin seems to have had enough and he izskatās, ka Putinam pietiek. Krieviem bija ilūzija, ka Zeļenskis varētu būt prezidents, kurš īstenos Minskas vienošanās pēc Krievijas nosacījumiem. Tagad viņi ir nonākuši pie secinājuma, ka tāpat kā prezidents Porošenko, viņš to nedarīs. Krievija vēlas, lai Kijeva vēstu sarunas ar separātistiem Doņeckas un Luhanskas reģionos dotu tiem autonomiju. Taču no savas puses Krievija nesteidz izvest militārās vienības no Donbasa, bet māca Ukrainu. Apvainot mūs, ka mēs graujam Ukrainas teritoriālo vienotību, tas ir zemiski un nelietīgi. Ukrainas teritoriālo vienotību grauj tie, kas cenšas no tās izveidot superunitāru valsti, novājinot nacionālo minoritāšu valodas, pirmām kārtām krievu, iznīcinot izglītību krievu un citās mazākumtautību valodās. Tas ir tāds neonacistisks piegājiens. Viens no Ukraiņu drošības un aizsardzības jomas ekspertiem uzskata, ka Krievija grib panākt sarunas ar ASV, līdzīgi kā pavasarī, kad pēc lieliem Krievijas manevriem pie Ukrainas abu valstu prezidenti satikās. Es domāju, ka enerģijas cenu krīze, militārās aktivitātes pie Ukrainas un migrācijas krīze ir vienas un tās pašas spēles elementi, kuriem var būt dažādi mērķi. Bet viens no šiem mērķiem ir spieft uz rietumu partneriem, kā Putins ir nosaucis Vašingtonu, Berlīnu un Parīzi, lai panāktu izmaiņas tās politikā, piemēram, Ukrainas jautājumā, neļaujot tuvoties NATO un Eiropas Savienībai. Protams, viens no Putina strateģiskiem mērķiem ir Nord Stream 2 gāzes cauruļu vada palaišana. Izskatās, ka uzmanības pievēršanai militārās tehnikas mobilizēšana pie Ukrainas strādā. Mums ir patiesas bažas par Krievijas neparasto militāro aktivitāti pie Ukrainas robežas. Mums ir patiesas bažas par retoriku, ko mēs redzam un dzirdam no Krievijas. Mēs nezinām, kāda ir prezidenta Putina nodomi, bet mēs zinām, kas notika pagātnē. Mēs pārzinām rokas grāmatu, mēģināt atsaukties uz iedomātu provokāciju no Ukrainas vai kādas citas valsts puses un izmantot to kā iegānstu, lai Krievija izdarītu to, ko plānojusi. Šī ir otrā reize šogad, kad mēs redzam militāro izvēršanos. Mēs aicinām Krieviju būt caurspīdīgai, samazināt spriedzi un neeskalēt. Mēs, protams, nodrošinām palīdzību Ukrainai kā mūsu partnerim. Tas nav drauds Krievijai, tā ir daļa no mūsu ciešās partnerības ar Ukrainu. Aizsardzības un drošības jomas eksperti diskusijās izskan pat diametrāli pretēji viedokļi par to, kāda būtu adekvāta atbilde uz Krievijas aktivitātēm. ASV tiek ieteikts arī spiest uz Ukrainu, lai tā aktīvāk pildītu Minskas vienošanos. De facto uzzinātie eksperti gan uzskata, ka Maskava vairāk respektē stingru valodu.
Es ceru, ka Krievijas militārie analītiķi ziņo Putinam, ka iespējamās sekas, sākot militāru operāciju, var būt negatīvas Krieviem, negatīvas Putina režīmam. Tāpēc Putins mēģina spēlēt šo spēli, bet nav gatavs sākt militāras operācijas. Manuprāt, tāda ir situācija. Bet, ja viņš sapratīs, ka seku nebūs, tad viņš tās sāks nekavējoties. Par to esmu pārliecināts. Jā, mēs varam sagaidīt uzbrukumu Ukrainai, bet tā nav tik melnbalta lieta, kā pašreizējās diskusijas Vašingtonā to pasniedz, ka būs vai nu miers vai iebrukums. Militārie draudi vienmēr bijuši daļa no Krievijas signāla. Mans viedoklis ir, ka tagad tie lielā mērā tiek izteikti, lai atturētu Baidena administrāciju nākt Ukraiņiem palīgā. Ja šis militārais signāls ir saistīts ar Minskas vienošanos, tad viņi sāks ar spiedienu palielināšanu Donbasā. Un vienības apkārt Ukrainai tiks izmantotas kā līdzeklis, lai izkaisītu Ukrainas armijas rezerves. Lai Ukrainai būtu nopietnas apdraudējums visapkārt robežai. Joprojām nav atrisināts Baltkrievijas izraisītais saspīlējums pie Baltijas valsts un Polijas robežām. Tādēļ nevar izslēgt, ka kādas provokācijas nesako šajā virzienā. Vienā no migrantu lietotiem saziņas rīka Telegram kanāliem novembra vidū bija ievietots apmācību video. Jums būs armatūra un naži, un jūsu uzdevums ir trāpīt neaizsargātajās vietās. Video, kura filmēšanas vieta un datums nav zināms, redzams, kā instruktors ar tulka palīdzību ārzemniekiem stāsta, kā uzbrukt, ļoti iespējams, ka robežsargiem. Kā pavēstījis bijušais Baltkrievu diplomāts Pāvels Latuško, Baltkrievijā uzbrukumiem uz robežas tikuši apmācīti veterāni no Afganistānas un Irākas. Viņš arī sacīja, ka migrantiem varētu būt piegādāti ieroči no Afganistānas. De facto zināms, ka aizsardzības sektorā ir satraukums par iespējamu Afganistānā pamesto NATO ieroču nonākšanu Baltkrievijā provokāciju veikšanai. Arī Baltkrievijas diktators Aleksandrs Lukašenko šomēnes pieminējis nelegālu ieroču piegādu migrantiem tiesa caur Donbasu.